Kopš 2008. gada marta pasaulē tiek atzīmēts pasaules zarnu jeb kolorektālā vēža mēnesis. Tāpēc arī Latvijā speciālisti un pacienti rūpīgāk pievēršas šī vēža problemātikai. Līdzās tam onkoloģija, protams, noteikti arī par papildu prioritāti Latvijas veselības sistēmā un vairāk uzmanības šai tēmai pievērsts pašreizajā Eiropas Savienības plānošanas periodā. Un to daļu sarunā ar gastroenterologu Ivaru Tolmanu mēs skaidrosim, cik izplatīts un cik viegli atklājums, tātad arī laiks novēršams ir zarnvēzis un kā īsti soks ir profilaks pie mums. Labrīt. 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 Kā jūs to kopainu raksturot, ko statistika arī iezīmē, cik šis vēža tips vispār ir plaši izplatīts, cik daudz ar to mēs saskaramies? Konkrēti šis vēža tips ieņem otro vai trešo vietu. Jautājums, kādā rakursā mēs to vērtējam. Bet pirms runāt konkrēti par šo vēža veidu, droši vien būtu jāpieskarās onkoloģijas problēmai kopumā. Vispārēji izpratnē un jāsaprot, ka onkoloģija ir viens no galvenajiem mirstības cēloņiem vispār globāli. Tas ir ļoti svarīgi to saprast, un tajā kontekstā ir labāk interpretējami šie rezultāti, un runājot par skaitļiem. Un kolorektālais vēzis, vai kā es ļoti pareizi teicāt, zarnu vēzis, šeit gan svarīgi pateikt, ka šeit neiet runa par tievo zarnu, jo mūsu zarna ir ārkārtīgi gara un resnā, taisnā, un arī anālais kanāls, kas noteikti ietilpst šajā zonā, ir šī kolorektālā vēža problēmas zona, es par anatomiju runājot. Bet problēmas nopietnība ir tajā, ka onkoloģija ne tikai ir lielākais mirstības cēlonis, bet saslimstība ir pietiekama augsta un ilustrējot, cik tad ir šis kolorektālais vēzis, tad tas ieņem trešo vietu saslimstības ziņā vidēji pasaulē, otro vietu mirstības ziņā un pārvēršot saprotamā ciprā katrs 20. Vai 30. Cilvēks no visiem iedzīvotājiem dzīves laikā saslimst ar kolorektālu vēzi un liela daļa no viņiem novest. Tad, kad mēs runājam par onkoloģiskām saslimšanām, mēs atkal un atkal uzsveram to, cik svarīgi ir profilakse, skrīningi un tam līdzīgi, jo ātrāk atrod, jo lielākas iespējas izārstēt. Kā jūs raksturot, ko jūs redzat savā darbā ikdienā šeit pie mums? Šī ir ļoti svarīga nianse un pirmkārt atcerieties, kā sauc mūsu svarīgāko ministriju. Tā ir veselības ministrija, veselības aizsardzības ministrija. Veselības aizsardzība nozīmē to aizsardzību, veselības, protams, arī ārstēšana, bet ārstēšana sastāv tikai neliela daļa un arī diagnostika sastāv tikai neliela daļa. Un jūs absolūti pareizi uzsverāt šo milzīgo profilakses nozīmi. Šeit ir viena ļoti, ļoti svarīga ziņa, ko vajadzētu sabiedrībai pateikt, ka profilaks onkoloģijā sāks kur, kā jums liekas? Kā jums liekas, kur sāks profilaks onkoloģijā, ja mēs runājam par dzīves gaitu? Nu, tā kā paša lēmumos par savu dzīvesveidu, ne? Nē, viņi sāks ģimenē un bērndarzā un tā uz priekšu. Tur jau jāsāk, ne jūs pareizi teicāt, bet es gribētu uzsvert šo laika ritumu. Un profilaks onkoloģijā sāks būtībā ar dzimšanas brīdi. Jo vēzis veidojās gadu laikā, neskatoties uz visu ģenētiku, bet visi faktori un veids, kā mēs dzīvojam, ir ļoti būtisks visos dzīves etapos. Un mēs galvenokārt runājot par onkoloģiju, koncentrējamies uz šo finālu fāzi, kad viss jau sen ir nokavēts. Bet tas, ko mēs varētu kopīgi ar jums darīt, un arī šodien, kas ir patīs mana misija, kāpēc man būtu par to jārunā, mums visiem ir jāsaprot, ka, ja mēs gribam novērt šo galveno mirstības cēloni vai samazināt viņu ievērojumu un uzlabot mūsu kopējo dzīves kvalitāti, samazināt valsts resursus, kas tiek tērēti fināla stadiju ārstēšanā, mums ir ļoti laicīgi jāieguldās profilaksē. Un šī profilaks nozīmē vēlreiz sākot ar bērnu kāju, sākot ar skolu, ar šeit veselības pratību. Šeit būs vietā veselības mācība pieminēt. Absolūti. Un šis ir ārkārtīgi svarīgs fokus, uz ko mums visiem ir jākoncentrējās, jau ģimenē mācot. Bet kas ir tas aspekts? Teiksim, sirds asinsvads slimības. Protams, ka maskustīgums ir lielais drauds, tur ir vajadzīgs, ir, protams, ar fiziskām aktivitātēm nodarboties, svaigs gaiss, nu mēs zinām arī, protams, pārtika nemaz svarīga. Kas ir šī vēža tipa kontekstā? Nu, ēst pareizi tikai. Kas jūs ļoti labi uztvērāt domu un arī pateicāt priekšā skatītājiem. Sirds asinsvads slimības ir ļoti atraktīva joma, par ko jau runāt, jo visi domā, ka sirds ir galvenā, un es to piekrītu. Tur arī augstmirstības mirstības rādītājs ir iemesls runāt, protams. Pluss ir tas, ka, ja mēs runājam par profilaksi, tad 90% profilaksas pasākumu, kas ir sirds asinsvads slimība profilaksa, ir arī onkoloģijā. Es nosaukšu svarīgākos. Sakrīt, ja? Fiziska aktivitāte, liekā svara samazināšana, alkohola patēriņa samazināšana, nesmēķēšana, gaļas lietošanas samazināšana. Viss šīs nianses ir ārkārtīgi vairāk svaigu augļu dārzeņu. Un tā tālāk, un tā tālāk.
Un es pieļauju, ka jūs nesaklausījāt nevienu specifisku onkoloģisku rekomendāciju. Viss ir kardiovaskulāras slimības. Un virkni pacienti, kas it kā nomirst no kardiovaskulāra iemesla, patiesībā ir onkoloģiski pacienti, jo viņu kardiovaskulāra sarežģība rodas no tā, ka viņam kaut kur veidojas audzējs. Tā nav šīs dienas tēma, bet vēlreiz miršanas cēlonis pirmajā vietā, tās ir onkoloģiskas slimības un ar to saistītās komplikācijas. Tāpēc, kas ir, es atvainojos, ka es esmu liet pārtraucis, bet ļoti svarīgi ir saprast runājot par profilaksu šo saistību. Un onkoloģijā nav specifiskas profilaksas. Mēs runājam par vispārēju profilaksi, un ļoti svarīgi to sākt ir agrīni un investēties šajā agrīnajā profilaksē. Tā ir investīcija ilgtermiņā. Nu, tas tāds tā kā pašsaprotams lietas, bieži vien daudziem paslīd garām, bet noteikti atkal un atkal par to ir jāatgādina. Ko prasīt ģimenes ārstām? Kādus nosūtījumus, kādas analīzes, kādas pārbaudes? Protams, ka onkoloģijā ir ļoti daudz konkrētu lietu, un tā ir viena no nozarēm, kas ir ārkārtīgi labi definēta, un mēs ļoti precīzi zinām, ko mēs meklējam, mēs ļoti precīzi zinām, ko mēs ārstējam, un mēs ļoti labi zinām, ko mēs sagaidām no ārstēšanas. Un tieši tāpēc mēs runājam par šo vēža profilaksi un par skrīningu, ko jūs pareizi teicāt. Skrīninga būtība ir kāda? Nevis meklēt slimniekus. Skrīninga profilakse ir vērsties pie absolūti veselu cilvēku grupas ar mesidžu, ka jums ir jāsamazina jūsu vēža risks. Tas ir skrīninga būtība. Skrīninga būtība ir sijājoši testēt absolūti veselus cilvēkus, kuri varbūt nereiz nav redzējuši ārsti, bet dot viņam signālu, jums ir vērts proaktīvi veikt zināmas darbības, lai samazinātu vēža risku. Protams, arī, lai viņu atklātu. Bet skrīninga būtība nav meklēt vēža simptomus vai meklēt vēzi. Bet šis tīkls ir pietiekami efektīvs Latvijā? Ārkārtīgi efektīvs. Šo skrīningu impulsu iedot pacientiem? Jā, skrīnings ir ārkārtīgi efektīvs, un to ir pierādījusi pasaules pieredze, Eiropas pieredze. Cik atsaucīgi ir cilvēki? Skrīnings nevar notikt, ja cilvēki nav atsaucīgi. Es domāju, ka cilvēki būtu ļoti atsaucīgi, ja viņus uzrunātu pareizajā veidā. Un tā ir ļoti sarežģīta lieta. Šeit nevienu nevar vainot. Un tur ir ļoti lielas etniskas, kulturālas atšķirības, bet cilvēki ir jāuzrunā. Un viņi jāuzrunā nevis pēdējā brīdī, bet viņi jāuzrunā laicīgi, sākot ar bērniem. Un vēlreiz runājot, piemēram, par skrīningu, tas nav tikai skrīninga vecuma individu jautājums. Tas ir viņa ģimenes locekļa jautājums, tas ir viņu bērnu jautājums, kā viņi pasniegs opītim, kuram būtu jāveic skrīnings, nu tikai opītim. 50 gadu vecums ir skrīninga vecums, un tagad būs pat 45 gadi. Šis ir sabiedrības jautājums. Darba devējiem būtu jārūpējās par savu darbinieku skrīningu. Tas ir sabiedrības izpratnes un caur šo veselīgu dzīvesveidu prizmu. Varbūt to sešu vārdu šausmīgi bieži lietots, jā. Bet drusīt sadalot pa fāzītēm. Nu, ko, skrīnings? Jā. Nu, ko nozīmē? Darba skrīnings nozīmē... Aizsūtīt uz visām pārbaudēm? Jā. Pie visiem daktiem. Ļoti precīzs un pareizs jautājums. Skrīnēt nozīmē mērtiecīgi veikt darbības speciāli atlasītā individu grupā. Runājot par onkoloģiju, ir zinātniski pierādīts, ka vēža biežums pieaug tur noteiktā vecumā. Šobrīd uzskat, ka tie ir 50 gadi. Par kolorektālo vēzi runājot pasaulē attīstītajās valstīs sāk runāt par 45 gadiem, bet tas ir vecums, kurā vēža biežums statistiski pieaug ievērojami. Šis ir pirmais arguments, kad mēs sākam domāt par skrīningu, atbildot uz jūsu jautājumu. Otra lieta, skrīninga metode ir jāizvēlās tāda, lai mēs individus neatbaidītu no šī skrīninga. Mēs nevaram skrīningam izmantot kaut kādas katastrofāli dārgas metodes vai metodes, kas apdraud pacientu dzīvību. Skrīningam ir jāizmanto efektīva, bet pietiekami lēta metode, kas ļauj aptvert pietiekami plašu pacientu loku, runājot par kolorektālā vēža skrīningu. Kas tad ir šī metode? Metodes ir vairākas, un viņas pasaulē ir divas. Pirmā un vissvarīgākā ir zarnas izmeklēšana kolonoskopija, un otrā ir surogāta metode, kur mēs ar netiešu analīzi, kas varētu norādīt uz zarnas vēzi, meklējam pacients, kur būtu jāskrīnē un jāizmeklē. Latvijā un arī vairumā Eiropas valstu darbojās šī saucamā surogāta metode, kad mēs meklējam pacientiem asiņošanu no zarnas. Šis slēpto asiņu tests PCS. Pilnīgi veselam cilvēkam viņam nekas nekaiž. Viņš ir aktīvs, izskatīgs, sportisks, dzīvespriecīgs. Bet ja viņam parādās asinis izkārniņos, kam normāli nevajadzētu būt, un mūsdienīgie testi, ko arī piedāvā valsts skrīninga programma Latvijā, un kas ir milzīgs plus, šeit ir
jāuzslavē mūsu veselības aprūpes sistēma. Mums darbojās šī sistēma. Formula ir skaidra, iespējas ir, atliek tikai viņu pareizi. Tas ir jāveic, jā. Un detaļas jau es ieteiktu pārunāt ar savu ģimenes ārstu, ar speciālistiem, bet tošiņ, kas svarīgākais secinājums no šī rīta sarunas, es uz manā interpretācijā būtu, vērsties pie visas sabiedrības, ne tikai pie potenciāliem esošiem slimniekiem, bet vērsties pie visas sabiedrības un mēģināt uzsvērt šo, ka mēs varam ietekmēt savu nomiršanas faktu daudzos veidos. Skrīnings ir viss efektīvākais, izmaksas efektīvākais paņēmiens, kas ir pierādīts arī ar ekonomiskiem modeļiem. Nu, ko ļoti daudz, kas ir skaidrs, ka mūsu paša rokās noteikti jāvērš pie ģimenes ārsta, jāpras tas, ko var saņemt. Un pēc detaļas tam, par procedūrām, ģimenes ārsts, jebkurš cits speciālists, gastroenterologs ir jāprasa vai onkologs. Vai jāvēršās veselības ministrijā ar jautājumiem, bet lūdzu domājiet par šo, un tur ir vērts investēties noteikti. Paldies par uzmanības zvaniņu nošindināšanu. Visiem veselajiem. Lai viss ir veseli šajā ziemīgajā rītā. Paldies par sarunu. Jā, vislabi. Ivars Tolmanis, gastroenterologs, runājot par zarnieku kolorektālā vēža mēnesi. Marts tas ir bijis, un arī tam īpaši uzmanību pievēršot un mudinot uz pārbaudēm, no skrīningu veidā doties visiem, kam par to varbūt.